Re, viss ēters ir te! Arvien vairāk pēdējā laikā vērtējot Latvijā pastāvošos epidemioloģiskos noteikumus līdzās argumentiem par veselību un riska grupu pasargāšanu, izskan viedokļi par ierobežojumu neveselīgo ietekmi uz mūsu valsts ekonomiku. Un viena no jomām, kas šajā ziņā cieši visvairāk – turisms un viesmīlība – ir cieši saistīta ar transportu un starptautiskajiem pasažieru pārvadājumiem. Gan šogad citas aktualitātes šorīt pārunāsim ar satiksmes ministru Tāli Linkaitu. Labrīt! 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 Tiešām, ja sākam ar pašreizējo epidemioloģisko situāciju, mēs zinām ārkārtas situāciju šo mēnesi vēl līdz februāra beigām, un valdības lēmumi tiek gaidīti par to atcelt, neatcelt, mazināt šos ierobežojumus. Ekonomikas ministrija to ir rosinājusi darīt ar martu vai pat vēl agrāk. Jūsu skats arī, kā pārstāvot tomēr koalīciju, ka vienam no ministriem vai būtu jāatcer šīs drošības normas un ierobežojumi ar sertifikātiem tieši no tāda, nu, arī ekonomiskā skatu punkta. Lai gan, nu, kopumā varat arī teikt. Vīrus maina savu formu. Mēs redzam, ka Omikrons tagad ir dominējošais faktiski visā Eiropā. Un līdz ar to pragmātiski arī jāizvērtē tie pasākumi, kādi ir bijuši līdz šim vīrusa izplatības mazināšanā. Un šī izvērtējuma rezultātā jāpieņem tādu lēmumu, kas pēc iespējas mazāk traucē ar ekonomisko darbību. Un šeit vislabākais risinājums būtu, ko jau premjers ir iezīmējis, kopīgi Baltijas valstu nostāja arī ierobežojumu jomā, jo tiklīdz mēs sākam katra valsts izdomāt savus ierobežojumus, mēs faktiski konkurējam viena ar otru. Mēs redzam ļoti negatīvas tendences attiecībā uz to pašu aviāciju, kur mūsu pasažierus noņem Lietuvas lidostas. Tiklīdz ir kādi stingrāki ierobežojumi, tā mainās šis spēku samērs. Un pēdējie dati, ko mēs kopā ar Air Baltica esam izanalizējuši, piemēram, par vienu mērķa tirgu Vācija – Baltija, parāda, ka viss biznesa braucienu segments no Rīgas, kā no tāda konferenču un pasākumu centri, pārvizies uz Igauniju. Un tagad Vācijas uzņēmēji arī uz priekšu rezervē lidojumus pamatā uz Igauniju, kas, manuprāt, nav pieņemami. Bet tad pārstāvot koalīciju, kā jaunās konservatīvās partijas ministrs virzītais, jūs tad būtu par ātrāku mazināšanu šādiem ierobežojumiem? Es būtu par līdzsvarotu mazināšanu attiecībā uz tiem ierobežojumiem, kas mums ir pārmērīgi salīdzinot ar Lietuvu un Igauniju. Mēs zinām, ka pagājušā nedēļā Lietuva faktiski izbeidz tā saukto iespēju pasu darbību, kas Latvijā nozīmē, piemēram, kontroles ieejās lielveikalos. Lietuvā tātad šāds pasākums nepastāv, Igaunijā nekad nav pastāvējis. Līdz ar to mēs esam vienīgā valsts Baltijā, kurā vēl joprojām kontrolē ieeju lielveikalā. Tas pats attiecās, piemēram, uz tādiem pasākumiem kā spā, ūdens parki, kur brauc mūsu latviešu cilvēku uz Igauniju un Lietuvu, un nav saprotams, ar ko tad Omikrons Latvijā atšķirs no Omikrona Lietuvā un Igaunijā. Jā, protams, ir jau tie salīdzinājumi, ka ar vienu roku mēs it kā dodam milzīgu atbalstu Air Baltica, tajā pašā laikā ar saviem lēmumiem, ar otru roku mēs vienkārši visus pasažierus aizsūtam uz kaimiņu valstīm. Droši vien viens no būtiskajiem jautājumiem ir, cik ilgu laiku mums pēc tam vajadzēs, lai tad, kad mēs šos ierobežojumus pielāgosim, atkal dabūt viņus atpakaļ. Tas jau noteikti nenotiks nākamajā dienā. Jā, tieši tā, tas ir smags un rūpīgs darbs, lai mēs izveidotu Rīgu kā centrālo aviācijas vietu, un tagad šo te pazaudēt tomēr negribētos. Mēs no savas puses, no industrijas puses darām visu, lai šis piedāvājums būtu kvalitatīvs un interesants, bet ir svarīgi, lai mūsu sadarbības partneri, ja tā var teikt, veselības nozare, tomēr arī ieklausās tajā, ko mēs sakām attiecībā uz šiem ierobežojumiem un neizdomā kaut ko unikālu, kas nekur citur Eiropas Savienībā nepastāv. Viena ļoti būtiska ietekme līdzās Omikronam vai vispār šim SARS-CoV-2 vīrusam ir, protams, ģeopolitiska situācija, spriedze Ukrainā, ap to arī no Krievijas puses, no Rietumu puses šobrīd tāda, nu, zumoša, var teikt, situācija. Kā ir ar tranzīta nozari, vai jau līdz šim tā ir jutusi kādu ietekmi, ņemot vērā, cik ļoti tieši ar austrumu kaimiņu valstīm esam šajā ziņā saistīti? Jā, laiks ir ļoti saspringts. Pagājušo nedēļu tiekoties ar kolēģiem Igaunijas un Lietuvas transporta ministriem, mēs pārunājam burtiski katru detaļu, kas mums ir zināma par aktuālo situāciju. No šodienas, piemēram, stājas spēkā tā sauktās Baltkrievijas pretsankcijas, pret
Lietuvu par kravu tranzītu un viena daļa no Lietuvā ražotās naftas produkcijas, ķīmiskās produkcijas netiks virzīta caur Baltkrieviju. Tas, protams, iespaido mūsu kopējo Baltijas valstu tirgu. Situācija ļoti nemierīga, un mēs no savas puses, protams, cenšamies ievērot visas sankciju prasības, gan ASV sankcijas, gan Eiropas Savienības sankcijas, gan arī tajā pašā laikā mūsu uzņēmumi cenšas piemēroties šiem te apstākļiem. Un tomēr, ja mēs skatāmies pēdējos mēnešos, gan dzelzceļa, gan ostas statistikas iet pozitīvā virzienā, ir atgriežušies ogļu pārvadājumi, daudz labāk iet koksnes un roro kravu pārvadājumi, tā kā neskatoties uz šo te lielo nestabilitāti, politisko nestabilitāti, kas mūs noteikti ietekmēs, ja kaut kas notiks, piemēram, Ukrainas virzienā. Tomēr ostas un tranzīta nozare strādā ar labiem rādītājiem. Kas šo, teiksim, nodrošina? Tā tiešām ir jūs minētā uzņēmēja pašspēja pārorientēties, tirgus pielāgot vai preču kravu saturu attiecīgi adaptēt? Protams, ka pielāgošanās prasa laiku, bet tomēr mēs redzam, ka aizvien vairāk mēs ostās pārkraujam iekšzemes kravas, graudu kravas. Ir uzlabojusies situācija konteineru segmentā, kur šita Covid krīze ļoti ietekmēja konteineru pieejamību, loģistikas ķēžu tādu izmaiņas. Pašlaik šī situācija nostabilizējusies, un es domāju, ar katru dienu, jo mēs ejam tālāk no pandēmijas sekām, jo šī te arī paredzamība un stabilitāte būs tā, kas dos iespēju arī mūsu tranzīta nozarei labāk strādāt. Vēl viena tēma, protams, situācija ar vietējiem, ar valsts mēroga arī reģionālajiem autoceļiem. Cik daudz naudas šogad tam paredzēts tērēt un ko šajā ziņā palīdzēs risināt šīta vietējo autoceļa nodošana pašvaldībām bezatlīdzības lietošanā? Vai tur vispār tā interese par to ir liela? Kā brīvprātīgi, protams, tas ir. Līdz 1. aprīlim var pieteikties, vai kāds jau varbūt ir pieteicies? Jā, mēs mērtiecīgi veicam revīziju visā mūsu autoceļu sistēmā, sākot no galvenajiem ceļiem, kur mums ir šī te ātrgaitas ceļu attīstības programma. Reģionālos ceļos mēs speciāli šim gadam esam saņēmuši vairāk kā 57 miljonus papildus līdzekļus, un šogad cilvēki visā Latvijā redzēs diezgan daudz remontdarbus, 350 km, 40 posmi, lielie reģionālie ceļi tiks remontēti. Ar tādu domu, lai mēs, ja šādi ejam uz priekšu katru gadu, tad mēs tuvāko 6 gadu laikā varam sakārtot visus reģionālos autoceļus. Vietējie ceļi ir daudz tādi, kurus faktiski mēs tikai varam uzskatīt par valstī vērtīgiem, īsti tur nenotiekot. Tiek saimnieciskā darbība un ceļu tā lietošanas intensitāte nav liela. Tāpēc mēs esam piedāvājuši pašvaldībām šos ceļu posmus pārņemt, līdzi dodot finansējumu. Nu, skatīsimies, tas ir tāds pilotu projekts, nevienam netiek uzspiests. Bet ko tas maina, jo jūs varētu paskaidrot, tā naudas pārlikšana no vienas kabatas otrā sanāk, vai tomēr tur pašvaldībām pašām būtu jāinvestē klāt un pašvaldības ir tuvāk šiem te konkrētajiem vietējiem ceļiem, viņi labāk redz, ko tur vajadzētu darīt, kā uzturēt, varbūt ziemā kaut kādā konkrētā dienā izbraukt ar to pašu traktoriņu un nošķūrēt. Ja tas ir valsts, tad protams, ka valstī prioritāte ir sākot no galvenajiem ceļiem, tad reģionālie ceļi, tad vietējie ceļi, kur ir liela satiksmes intensitāte, tur, kur brauc sabiedriskais transports, un tiem parastajiem vietējiem ceļiem īsti neatliek laika un arī kapacitātes. Un tāpēc, runājot ar pašvaldību vadītājiem, es redzu, ka ir atsevišķi interesi par atsevišķiem posmiem, kurus varētu pārņemt, un tādā veidā arī atbrīvot valsti no šīm te domām par mazāk intensīvajiem ceļiem, jo tieši Latvija, salīdzinot ar Lietuvu, Igauniju, mūsu Skandināvijas valstīm visvairāk tieši valsts rūpējās par šiem te mazajiem celiņiem. Jā, jūs arī esat minējis, ka sabiedriskā transporta pasažieri šogad sagaidīs un sajutīs dažādus uzlabojumus. Galvenie, kādi tie būs? Jā, šis gads mums tā aizies sabiedriskā transporta zīmē, jo šogad ierodās jaunie elektrovilcieni un saistībā ar to arī Latvijas dzelzceļš sācis peronu modernizācijas programmu. 48. Pieturās būs jauni peroni. Faktiski mēs būvējam arī 4 jaunas stacijas, 2 Balderājas virzienā, Alfu un Dauderu stacijas.
Tāpat arī gaidām šī gada otrā pusē vienotā biļete, kur varēs cilvēki nopirkt vienu biļeti gan vilcienam, gan autobusam. Un daudz cits patīkams lietas reģionālajos pārvadājumos jauni autobusi. Arī pilsētās, Daugavpilī mēs gaidām, ka būs jauni autobusi jau šā gada rudenī. Kā ar vilcieniem, ja vēl šo pabeidzam, tad ir zināms jau, kad gads ir iezīmēts, kā gada rāmis, kad tad tie pirmie svinīgi beidzot sāks ripot pa Latvijas līžu ceļiem? Svinīgā pasažiera pārvadājuma sākšana būs rudenī, bet jau aprīlī, maijā ieradīsies Latvijā pirmais vilciens, lai viņu testētu, izmēģinātu, certificētu šeit Latvijā, kas arī būs mūsu dzelzceļa sistēmai diezgan liels pārbaudījums, jo, piemēram, šī testēšana jāveic ar maksimāli iespējamo tehnisko ātrumu, 160 km stundā. Mums īsti, mēs esam atraduši vienu posmu Rīgas aizkrauklas līnijā, kur vispār kaut kas tāds ir iespējams, 5 km posms, nu tad redzēsim, kā mūsu dzelzceļa infrastruktūra to izturēs šo testu. Ņemot vērā to, ka jūs būsit arī šī mēneša otrā pusē Čekijā paskatīties jauno elektrovilcienu ražošanu, tur varētu būt kaut kādi vēl precizējumi vai tā vienkārši tāda pieklājības vizīte vai kaut kas mainīties? Mums notiek intensīvas sarunas ar Škodu nepārtraukti par dažādiem tehniskiem jautājumiem, arī par to, kāda ir Latvijas dzelzceļa infrastruktūra, kas vēl jāpielabo, un šīs te sarunas notiks arī Čehijā, runājot par dažādiem tehniskiem aspektiem, lai šie vilcieni, tad, kad viņi ierodās, viņi šeit varētu veiksmīgi strādāt jau no pirmās dienas. Vilciens Rīga-Tartu darba kārtībā būs, nebūs? Tur igauņi bija skeptiski, es saprotu. Mēs esam piedāvājuši gan Rīga-Tartu līnijai tādu finansiālu piedāvājumu igauņiem, gan, piemēram, Rīgas Mažeiķu, Rīgas Šauļu līnijai, esam piedāvājuši finansiālu piedāvājumu lietuviešiem. Nu, šī te pārrobeža aspekti, kur arī kādam no otras puses ir jāpiemaksā, lai vilciens brauktu, viņi prasa diezgan ilgu laiku. No mūsu puses nekādu ierobežojumu nav, ceram uz mūsu kaimiņu izpratni. Mēs sakām, jā, paldies par to, ka paspējām apskatīt vismaz šo tēmu loku, droši vien kādā citā rītā varēsim turpināt ar citām aktualitātēm. Lai jums veiksim ikdienu. Paldies. Paldies, ka aicināju. Tāls Linkaits, satiksmes ministrs pie mums šeit rīt.